strādāt par pedagogu un būt pedagogam, tas pat nav tāds aicinājums, tā ir sirds balss. Tā ir iekšējā būtība, jo nevar cilvēks bez šīs te tādas, nu, iedzimtās pedagoģiskās izpratnes nevar strādāt par ne skolotāju, ne pedagogu un ir jābūt tādai lielai mīlestībai pret bērniem. Jāsaprotās ar vecākiem izcilām komunikācijas prasmēm, tur varētu gari un plaši raksturot šo te pedagogu būtību. Jā, draugs, nu tādam jābūt mums direktoram, jābūt mazā skolā draugam un atbalsta plecam. Jā. Nu, protams, ievērot šīs te robežas, jā. Draudzība arī ir šīs te robežas. Es vienmēr esmu gribējis tā kā savu skolu. Nu, tagad man ir mana skola. Nu, tā kaut kā ir sanāca, ka es saku, reizēm ir laikam jāformulē tie mērķi ļoti precīzi, jo tu nekad nezini, kādā formā tu viņus saņemsi. Nu, tad man tagad ir šis milzīgi lielais izaicinājums, jo pašai man ļoti patīk. Ļoti patīk, teiksim, kaut kas sarežģīts, kaut kas grūts, kaut kas varbūt neiespējams, lai varētu kaut ko mainīt būt. Mans SVN bija ļoti stingra un forša bērnrāz audzinātāja, kurai man tā kā gribējās ļoti līdzināties. Es ņēmu no viņas piemēru, kā viņa izskatās, ko viņa runā, kā viņa ģērbjās. Bet visu laiku pakārtoti kaut kur es jau zināju, ka es noteikti būšu saistībā ar pedagoģiju. Ja citi bērni, piemēram, pagalmā spēlēja veikalus, slimnīcas, mums labāk patika spēlēt skolas. Un tā tas bija arī pagalmā, un tā tas bija arī mājās, ja, kad nosēdināja lēles uz divām, un tad tās lēles mācīja. Pēc pedagoģiskās skolas beigšanas es atgriezos Salaspils pirmajā vidusskolā, un man bija ļoti interesanti, kad es savas darba gaitas sāku tieši tajā telpā, kurā es mācījos kā skolniece. Un man arī klase bija, man bija toreiz otrā klase. Un toreiz bija tā, ka man bija ļoti atbalstošs vecāku kolektīvs. Fantastiski vecāki, kas faktiski mani arī kā pedagogu cēla. Un es atceros, man bija tāda klases audzinātāja Rozniece, un viņa teica tā, ka faktiski par skolotāju var strādāt tik ilgi, kamēr tam bērnam tu spēj izskriet līdzi. Un tas vēl kas arī paralēli, man tā kā moto visu laiku, kamēr es varu izskriet līdz, tikmēr es skolā varu būt, un kā es vairs nevaru tam bērnam izskriet līdz, nu tam man jāmeklē kaut kas cits. Vecākiem un kolektīvam direktoram jānotic. Es tev varu solīt, nezinu, kādas gaisa pilis, jā, bet viņš vēro šo direktoru, jā, viņš vēro šo vadības komandu, un es nemēdzu tā kā solīt lieku solījumus, ko es nevaru izpildīt. Un es apņēmos sev, kas iepazīšos ar katru bērnu, sākšu ar pirmo klasi, ar katru vecāku. Un jā, augusts mēnesis man pagāja tādā iepazīšanās vīzē. Šodien bija pēdējā tikšanās mums ar Markusu pulkstens pusdesmitos. Jo arī bērnam ienākot jaunā vidē ir daudz izaicinājumi. Viņam ir svešas telpas, sveši cilvēki, vide, citi bērni. Un lai viņš 1. septembrī uz skolu atnāktu jau ar zināmu drosmi, un lai viņiem šeit būtu tā drošības sajūta, es domāju, ka direktora pienākums tādā mazā skolā ir šos bērnus izvedāt, parādīt, kur būs viņa klase, kāda viņa klases audzinātāja, kur viņš ēdīs, kur viņš ģērbsies, kur viņš sportos, iedot viņam šo te skolas piederības zīmi, kas ir katram pirmklasniekam. Un es daudziem no viņiem teicu tā, ka mēs tagad tā kā brauksim vienā autobusā, daudzi nav braukuši autobusā, visiem ir privātās mašīnas, visi brauca vecākiem kopā, ka mēs tagad brauksim tā kā vienā autobusā, un autobusā iekāpjot ir dažādi cilvēki. Ir tādi, pie kuriem gribas apsēsties blakus, un tādi varbūt, kur saistēju garām. Es kur arī tā klasē būs, un arī skolā tā būs, bet mēs tajā vienā autobusā esam. Mums tajā gala mērķi, līdz tajā 9. klasē ir jānonāk, nu tad brauksim, ja? Brauksim un mēģināsim sadzīvot visu te autobusu kopā, ja? Mēs tagad esam 1. klasē, šeit jau pēc divām dienām, 16 zinātkāri bērni uzsāk savas mācības. Skolotāja Inese būs viņu klases audzinātāji, pirmais palīgs atbalstošā persona šajā klasē.
un arī gribas ticēt, ka draugs. Un bērni šeit jau ir bijuši. Faktiski katrs pirmās klases skolnieks ir izvēlējies savu vietu, kur viņš sēdēs. Un te ir tāda dīvaina lieta, ka tikai viens puisis izvēlējās sēdēt pie loga. Faktiski lielākā daļa bērnu vēlējās sēdēt vai nu pirmajos solos, kas ir ļoti pozitīva, ne? Jo nekad jau neviens negrib pirmajos solos sēdēt, vai arī malējā rindā. Tā kā, jā, šodien bija puisis, kas izvēlējās sēdēt pie loga, un kad mēs jautājam, kāpēc tu izvēlējies sēdēt pie loga, viņš saka, ka viņš varētu visu redzēt, kas tur ārpusē notiek. Klases audzinātāju ziņā es sagatavot to mazo nelielo pārsteigumu, kas ir no 1. septembrī. Mēs kā skola viņiem dāvināsim skolas piederības maisiņu, ko viņš varēs izmantot sporta nodarbībās droši vien, savu sporta tērpu nesot uz skolu un atpakaļ uz mājām. Un pārējie klases audzinātāji nelielas dāvanības katram bērnam ir sagatavojuši. Es domāju, ka mēs paši maināmies, mēs visi maināmies. Maināsies mūsu tas skatījums un populārais teiciens vai saukas agrāk, kad mēs dzīvojām, tad gan tā nebija, vai kad mēs mācījāmies, tad gan nebija. Bija. Jaunieši ir ļoti fantastiski. Bērni ir fantastiski, tikai varbūt mēs dzīvojam kaut kādos zināmos stereotipos vai gaidās no viņiem. Un ja mēs nesagaidām no viņiem šīs gaidas, ko mēs esam iedomājušies, tad arī ir tā, ka nu, tad mums ir tā kā viņos vilšanās, bet es negribētu teikt, ka bērni ir savādāki. Viņiem ir citas intereses, viņiem ir cita uztvere. Viņi varbūt tās ir nostājušies vienā līmenī ar to pieaugušo, ja, kā personības, ka mēs uzklausamies. Viņiem ir fantastiskas idejas, ja, mums ir jāieklausās. Domāju, tad mums arī pašiem ir vieglāk dzīvot, un mums ir arī mazāk konfliktu situāciju un pārpratumu un nesaprašanās. Mums no jauniešiem daudzā ziņā jāmācās, ir sevišķi šīs digitālās prasmes, ko jaunieši pārziņ ļoti labi. Mums kā pedagogiem ir jāpārvar tā barjera, lūgt viņiem atbalstu un palīdzību šajā jomā. Es esmu izglītībā no 86. gada un faktiski visu laiku dzīvoju pārmaiņu procesā. Visu laiku mēs kaut ko ieviešam, mainām, kad arī nav šīs tāda pamatīguma tajā izglītībā. Ja? Un no šī raustīšanās, mētāšanās, un tas zināmā mērā arī ietekmē šo sabiedrību. Kad vairs nav tā, ka atver grāmatiņu vaļā un skolotājs zina, kas viņam jāmāca Latvijā, Igaunijā, Lietuvā vienā un tajā pašā nedēļā apmēram vienu un tā pati tēma. Tas ir gan labi, gan slikti, ja, ka skolotājs var būt arī nu, brīvs savā domāšanā un izpausmēs un savā radošumā. Kā jau es saku, mums, manuprāt, jābūt apmierinātiem pašiem ar sevi to, ko mēs darām. Mums jāstāsta to, ko mēs darām, un vecākiem un sabiedrībai jāredz un jāsaprot, ka skola tiešām dara ļoti daudz. Jo nu, vecākiem ir kaut kāds īpašās gaidas no skolas. Ja? Viņi grib, lai tas bērns tiek gan izglītots, gan samīļots, gan apģērbs ir vajag, un pabarots. Ja uz skolai šo momentu ir ļoti liels spiediens arī no sabiedrības. Ja? Bet mēs paši esam tam ļāvušies, jo mēs vienmēr gribam būt labi, izdarīgi un izdabīgi. Un šīta sabiedrība skolā ir uzlikusi šo te slogu, un skola to nes, un kādreiz jau tas vadas arī lūst. Ja? Un tā mums ir šī te neapmierinātība, ja? Ka skolotājs nav redzējis, ka bērnam varbūt ne tā zeķu biksa uzvilkta, ja? Bet ka bērns aizgājis uz mājām un nav aiznesis savu sporta tērpu. Ja? Es saku, šīs gaidas no skolas, no pedagoga sabiedrībai ļoti lielas. Un faktiski arī ļoti augstas prasības no vecākiem. Ja? Reizē viņas ir pamatotas attiecībā, ja vecāks nāk ar iniciatīvu un, piemēram, saka, ja, nu, varbūt es varētu, nu, piemēram, es esmu fiziķis un vēlos novadīt jūsu skolā fizikas stundu, ja, vai es esmu, piemēram, tur veterinārā ārsts un es nākšu izstāstīšu bioloģijā par tādu un tādu tēmu. Tas ir tas, uz ko es gribu iet, ja, arī iesaistīt šo vecāku sabiedrību, lai viņi redz, kas tajā skolā notiek. Un reizēm tajās kurpēs ir jāiekāp, lai saprastu, un tas ir jebkurā vidē un jebkurā arī profesijā.
skolas forma ir tā lietas, ko mēs tomēr ejam. Un vecāku padomi ir lēmuši, ka tomēr, neskatoties uz to, ka ir dažāda doma, dažādība, ir sevišķi vecākajās klasēs, ka mēs pieturamies pie šīs skolas formas, pie šīm krāsām, pie pelēkā, pie tumša zilā, pie skolas emblēmas. Un to mēs nēsājam līdz ceturtdienai. Un tad piekdiena ir tā foršā brīvā diena, kad arī direktors var nākt džinsās, jā, un arī skolēni var nākt uz brīvajos tērpos, kādos viņi vēlas. Mums bija diezgan daudz diskusiju pavasara pusē par šiem jautājumiem, vai mēs to skolas forumu atmetam un ko mēs darām. Un faktiski vecāki pateica to savu arī viedokli un galavārdu. Un kas ir interesanti, mums pavasarī bija izglītības kvalitātes valsts dienesta anketa, anketēšana par labbūtību skolā. Un tur bija tās jautājumas skolēniem un vecākiem par piederību skolai. Nu, kas ir tās lietas? Ja? Un faktiski liela daļa no vecākiem un skolēniem teica, ka tā ir skolas forma, skolas emblēma, skolas himna. Tā kā, nu, tās ir tās lietas, tās pamatlietas, uz kā skola balstās. Un kā katra valsts sākās ar himnu, jā, un savu karogu un šo te mūsu kā katras zemes patriotu. Tā arī mēs šeit šīs patriotiskās jūtas taucinām arī caur šo te simboli. Atnāca aprīlī, un tās bija patiesībā skolas beigas, nu tāda astīta, kas te jau tur palicies, daudz neko jau tur nevar paspēt. Un šobrīd es tā kā sāku sev, esmu tā noskaņos, ka šis ir mans pirmais mācību gads. Tā kā arī es uzsāku mācības un darbu kopā ar savu komandu. Es laikam sev vairāk salīdzinu tādu kompasu, kurš redz to savu vīziju, to mērķi, to stratēģi, to redzējumu, un tas būtiskākais ir tās savu to redzējumu, tās acis, tā kā savā komandā, lai arī šie cilvēki var skatīties ar šīm acīm, jo tas ir kaut kā līdzīgi, nu, tā kā skolotājs klasē, ja, vai, lai iemācītu bērnam lasīt, rakstīt vai rēķināt, ir jāpaskatās ar viņa acīm. Un tad jau tas process notiekās pareizāk, ātrāk un saprotamākāk. Ja tikai es redzu, tad tas ir pa maz. Manā skatījumā bērni, kas nāk uz skolu, kas ir skolnieki, tā ir viņu darba vieta. Un katrs mēs kā pieaugušies, mēs gribam iet uz darbu ar prieku, lai mums ir laba atmosfēra, mēs tur labi jūtamies un tad priecīgajam mājās. Man gribētos arī šo sajūtu bērniem, lai atnākot mēs neesam varbūt tik ļoti formālā vidē, varbūt tā ir tāda drusciņ mājīgāka viņiem radīta tā, lai būtu šiem mazajiem jauniešiem, kurā viņi paši veido varbūt to savu kabinetu, jo varbūt darbā mēs aizējam, mums katram ir jau kaut kāds savs kabinets un savas lietas, tad šajās klasēs tie ir tomēr kolektīvs, tie ir vairāk kā 20 bērni, un tad tas ir tāds komandas darbs, varbūt iekārtot šo te telpu tā, lai man būtu un mums visiem kopā būtu tērti, jauki, patīkam, un tās zināšanas gribās spēlētāt, un ja es kaut ko piemirstu, es paskatos, es atceros. Un, lūk, tieši tā atmosfēra man ļoti gribētos, lai viņa būtu. Izaicinājums ir milzīgi liels, jo, protams, ka tas ir finansējums, tās ir lietas, kas ir, jo idejas var būt ļoti daudz un dažādas, taču lēnā garā strādāt kopā ar skolotājiem, ar vecākiem, sadarboties ar pašiem bērniem. Es domāju, ka mēs ļoti daudz paši varam radīt un veidot un būt galvenais, lai mums to gribētos izdarīt. Teiksim, sākums skolas posms, kuri bērni no 1. līdz 3. klasītē, loģiski, ka šiem bērniem ir vajadzīga vairāk tā mamma, tā mājas, tā drošības sajūta, kad viņš jūtās šeit drošs, ka viņš nekur nepazudīs, viņam ir kam pajautāt, kas par viņu parūpēsies, ievadīs tajās lietās. Ja mēs runājam jau par 4-6 posmu, nu, tur jau mums sāk pieaugt bērni, un tur jau ir tas starposms, kurā tā kā vajadzētu mēs mācītos un iemācītos drusciņu to patstāvību, to, kā mēs to darām un
kā mēs tālāk, kā mēs ejam uz to nākamo posmu, jo nākamais posms, kas ir pamatskolā, tas jau ir tāda pamatskolas finiša taisna, cik tu esi patstāvīgs, cik tu esi gatavs tikt galā, kā tu proti apstrādāt informāciju, tikt ar visu, jo tas informācijas plūsma ir milzīga, un tās iemaņas, tās prasmes to visu absorbēt un izvilkt galveno un tikt galā, noteikti, ka tas ir tāds ļoti būtiskāks te pašā laikā. Tur ir tīņu vecums jau, un tur ir citas prasības, un tur ir gribētos, lai ne tikai saucamie hūdī ir uz galvas un esam paslēpušies, tāpēc arī šogad mēs tā kā sākam ar 7. klasi, mēs ejam drusciņ jau ar jaunu soli. Mums nebūs vairs klases audzinātāji tādā nosaukumā, tie būs mentori. Un, jo, nu, teiksim tā, runājot ar pašiem jauniešiem, anketējot šos jauniešus, viņiem, ja tā drīkst izteikties, ir apnicies, ka vienmēr visi visu laiku viņus audzina. Tāpēc tas, ko mēs gribam darīt, mēs gribam sniegt šīs zināšanas, uzdrīkstēšanos, runāt, respektēt un cienīt citu viedokli. Mēs pieņemam, ka mums atšķirās šie viedokļi. Un šādā veidā mums ienāk klasvadības stundas, kuras būs katru dienu, kurās būs mentori, un mēs mācīsimies visus pamatus tādā veidā saprast, kā, lai līdz 9. klasē nonākot, mēs labi varam nokārtot eksāmenus ar augstiem labiem rādītājiem, neskatoties to, lai saprastu, tas ir tās manas intereses un ko es esmu tajā piederībā savai skolai, es daru, es varu sasniegt, un, jo katrs noteikti, katrs pilnīgi un nekviens, kaut kas ir īpašs, ar ko es esmu, noderīgs, vajadzīgs un interesants sabiedrībai. Tā kā tās ir tās lietas, ka mēs jau audzinām to nākotnes jaunatni. Es domāju, ka tie svarīgie lēmumi tiek pieņemti šeit, taču citi svarīgi un laikam vissvarīgākie lēmumi tiek pieņemti klasēs, koridoros un tad drosmīgāki atnes. Jo, noteikti, ir tā atšķirība, ka nevienmēr direktors ir pirmais cilvēks, kurš uzzina par kaut kādām svarīgām lietām, taču ir ļoti labi, ka komandā ir tie cilvēki, kas uztur šo atmosfēru un var atnest, un tad jau vadības komandas ietvaros tiek izskatīti, pārunāti, atrunāti, un tad jau pieņemt tie lēmumi. Man vienmēr pašai ir bijis ļoti tūl pedagoģija. Un tā kā es esmu pirms tam strādājusi arī Latvijas starptautiskā skolā, tādā ārzem vidē, tādā, teiksim, pasaku valstībā, kur mēs varbūt varam tikai sapņot, kas varētu būt, man vienmēr ir gribējis vismaz daļiņu no tā, lai kaut kas nāktu Latvijas skolās, lai Latvijas izglītībā mēs varētu ieviest kaut kādas nelielas izmaiņas, kas nenozīmē, ka akadēmiskā procesā, ne, bet tajā attieksmē, komunikācijā, pasniegšanā, tajā brīvībā, tajā sadarbībā. Manuprāt, lielākais klupšanas akmens, jebkurā vietā, ir tās galējības, balts un melns, diemžēl arī pedagogu, un varbūt vispār pašu izglītības sistēmā ieviešot kaut kādas jaunas vadlīnijas. Es uzskatītu, ka mēs vienmēr nevaram pieņemt 100% visu, jo manā skatījumā mums jau ir ļoti laba izglītība kā tāda. Tā pasniegšanas forma, tas jaunais, tas inovatīvais, pieliekot klāt un mainot drusciņ šo formu, mēs varam kļūt tikai stiprāki, gudrāki, zinošāki un iet uz priekšu. Lūk, šo laikam mehānismu šādā formā pagriežot, tas priekš manis ir izaicinājums, lai mēs tādā sadarbības formā ar pedagogiem varētu to izdarīt. Skola ir jāmāk lasīt reizrēķins, vienmēr būs reizrēķins, Pitagora teorēmi būs vienmēr, un šīs lietas, viņas ir konstantas, nemainīgas, taču kā to pasniegt, varbūt kā atrast, kā resursos dažādos atrast un pielietot un interesēt tajā visā, noteikti mēs varam to darīt savādākā ceļā. Nu, pats tā pedagoģija man velk atpakaļ, lai kā es gribētu varbūt aiziet no tā. Katru reizi ir tā sanācis, kad man jaunais posms dzīvē ir sācies pēc mana kārtējā bērnu kopšanas atvaļinājuma. Un es esmu daudz bērnu mamma, man ir 4 bērnes, var lepnumu par viņiem arī stāstīt, un daudz, jo viņi arī piepildījuši, kā saka, manas
bērnības vēlmes. Ja? Viens ir beidzis mākslas skolu, viens mūzikas skolu. Jaunākā meita cītīgi trenējas daislidošanā, kas ir mans bērnības sapnis un hobijs. Un, nu, jau ceturtais bērniņš ir urdaviņas audzēknis, un tagad nepacietību gaidu, kas tad viņam atklāsies, kādi talanti. Un, pēc šī te ceturtā bērna kopšanas atvaļinājuma, atgriežoties profesionālajā darba dzīvē, tā nu sanāca, ka nekur tālu negribējās doties un gribējās būt tepat Īkšķilē ar Īkšķilas iedzīvotājiem, ar saviem pazīstamiem cilvēkiem, zināmiem. Es esmu pati uzsākusi šeit kā pirmskolas pedagogs. Līdz ar to man ir ļoti daudz idejas un pats labākais un priecīgākais šajā visā ir tas, ka arī kolēģiem ir jau 4 gadus strādājot, viņiem ir daudz idejas un priekšlikumu, kā viņi gribētu attīstīties tālāk. Un man nākot no skolas, kā skolas pedagogam, ja, sadarbojoties un iestrādājoties šajā vidē, ir tas, ka mēs kopā redzam to, ka mēs esam šis te mazais sākumiņš, kurš dodas tālāk uz skolu. Un mēs sagatavojam dzīvei, un tas ir mūsu primārais, ka mēs gribam bērniem dot šo te skaisto, jauko bērnību, un šeit ir ļoti liels iespējas. Mēs ieviešam kompetenci izglītību, mums ir baseins, fizioterapeits, ļoti daudz dažādas iespējas, un, protams, plašā teritorija, un brīnišķīgie laukumiņi, un dažādas visādas citas aktivitātes ikdienā. Mēs esam tāds kopveselums bērns, vecāki, pedagogi, personāls. Mēs esam nedalāma tāda vienība, kura ikdienā ir mums ļoti svarīgi visiem kopā sadarboties un galvenais saprast mūsu kopīgos mērķus, lai bērni ir apgūši šos te sasniedzamos rezultātus, lai viņiem ir šīs te caurvīja prasmes, tikumi, ja, lai viņi dotos tālāk uz skolu ar mūsu kopīgu vienotu redzējumu. Un lai arī vecāki piedalās bērnu audzināšanā. Un lielākais prieks, ka šajos gados ir panākts tas, ka vecāki ļoti aktīvi iesaistās mūsu ikdienas dzīvē. Palīdz dažādos labiekārtošanas darbos, ja, dāvina grāmatas mūsu čiekuriņam. Un kopumā ļoti, ļoti ikdienā iesaistās. Piedalās svētkos. Šeit ir mūsu goda vietiņa. Mēs esam šogad nepilnas trīs grupas palaiduši uz skolu, un mēs ļoti, ļoti lepojamies ar mūsu absolventiem. Un, protams, mēs novēlam viņiem skaistu un tādu spēcīgu uzsākšanu skolas gaitās, lai viņiem viss izdodas. Un, protams, ka mums nedaudz sirsniņa sāp, un mēs uztraucamies, kā viņi uzsāks. Tas tomēr ir diezgan tāds milzīgs bērniem pārmaiņu laiks, 1. septembris un 1. klase. Ļoti ceram, ka arī atnāks ciemos pie mums. Un tas ir arī mūsu galvenais uzdevums arī ar pedagogiem. Vienmēr esmu runājuši, ka mums ir ļoti svarīgi ne tikai bērnu pašsajūta, jo mēs jau veidojam viņus sagaidot no mājām. Un, lai viņš atnāk jau priecīgs, viņš zina, ka šeit viņam viss ir kārtībā, mierīga diena un draudzīgs kolektīvs. Un tas ir arī svarīgi šobrīd, ņemot vērā visas pārmaiņas valstī un slimošanas un Covid laiks, jo Covid laikā mēs tiešām pazaudējām šo sakni gan ar saikni ar vecākiem, un arī pedagogi bija pārguruši, pārstrādājušies. Un šobrīd mēs ejam uz šo mierīgo ikdienu, lai būtu pēc iespējas tāda tā vide līdzīga māju vidēm, bet lai tomēr arī šeit mēs varētu aktīvi strādāt un darboties.